Šonedēļ ziņās stāstījām par ikgadēju aptauju, kurā tika izvēlēti pērnā gada jaunākie vārdi, neveiklākās frāzes un spārnotākie teicieni. Uzvarētāja vārds glābēja silīti, tā latviski varētu saukt bērnu slimnīcā iebūvēto ierīci baby box. Tikmēr par gada nevārdiem minēt bieži lietotie izteicieni pa lielam, dajeb ko un vēl vairāki. Izrādās, ka šie jaunie vārdi nonāk arī zīmju valodā, kur sazinās nedzirdīgie cilvēki. Un daļa jaunvārdu zīmju valodā top tieši šeit, Panorāmas ziņu studijā. Brigita Aldersone par surdo tulkotāju Latvijas televīzijā strādā jau 18. Gadu. Ziņas 6. Šobrīd ir vienīgās televīzijas ziņas Latvijā, kur informācija par jaunākajiem notikumiem uzzina arī nedzirdīgie cilvēki. Parasti Brigita studijā ierodas ar krietnu laika rezervu, lai pagūtu iepazīties ar vismaz daļu no ziņu tekstiem. Un īpašu uzmanību tiek pievērst tiem jaunajiem vārdiem, kuriem savas zīmes nedzirdīgo valodā vēl nav. Surdo tulkotāji bieži vien esot pirmie, kas jaunos vārdus jeb jaunās zīmes ievieš nedzirdīgo sabiedrībā. Latvijas televīzijas ziņas 6. Vakarā sveicināti! Šonedēļ stāstot par gada jaunvārdiem un izteicieniem, ievēroju, ka kolēģi blakus nedaudz samulst. Un izrādās, ka tieši tas bija brīdis, kad izteicienam da jebko tapa zīme arī nedzirdīgo valodā. Es tiešām samulstu, jo tas man tā kā mazliet tādu šoku iedeva, ja, ka pēkšņi tāds tagad vārdi, kas it kā populāri, un tad jāpasaka da jebko. Un tagad man tādā steigā un tādā ātrumā vajadzēja ātri uzminēt, kā lai to parāda. Jebko it kā jā, bet da, tas tā kā svešvārds ienācis no malas. Un, bet nu, es kaut kā izgāju no situācijas un es arī to zīmi parādīju. Vērojot kolēģis darbu, nereti aizdomājos, kā iespējams zīmju valodā parādīt, piemēram, starptautisko valūtas fondu, budžeta deficītu vai bieži lietoto terminu iekšzemes koprodukts. Kā rāda starptautiskais valūtas? Nu, trakstēsim starptautiskais valūtas fonds. Ja? Tas ir tā kā jauninājums, jo agrāk mēs par to it kā nerunājām. Ja? Teiksim, arī budžeta deficīts. Ja? Jo visu laiku mēs rādījām zīmi, vot budžets, ja? Tas ir iedod naudu un viss. Izrādās pie savas zīmes nedzirdīgo valodā tikuši arī daļa Latvijas politiķi. Smalkais tonis gan prasot, lai amatpersonu vārdi tikt izrunāti pa burtiem, tomēr politiķu vārdu ziņās ņirbot tik bieži, ka to nevienmēr var pagūt. Tādēļ biežāk minētājiem tiek piešķirtas atpazīšanas zīmes. Dombrovskim patiesībā nav. Viņam ir D burts, jo viņam sākās, un viņu rāda Dombrovskis, un viņi saprot, ka pa to iet piet runa, teiksim. Ja? Tad, teiksim, skandēts ir vārds šķēli. Tas arī viņu sabiedrībā tāds populārs. Ja? Tad rāda tā kā šķēli. Tas ir, nu, maize šķēli. Kad viņš ir šķēli. Kā jūs rādat prezidents Zatleri? Zatleri arī meklēja visādas, tur bija sākumā zīmes dažādas, viss nu vajadzēja atrast kaut kādu, nu, nevar jau nezulīdu zīmu rādīt. Ja? Nu, tad mēs rādam Zatlers, ka viņam skaista frizūra ir, tad viņam rāda Zatlers. Un viss nedzirdīgais reiz un tagad saprot, ka iet runa, jā. Jā, tāpat, piemēram, Vaira Vīķa Freiberga, ja? Viņai tik šausmīgi garš uzvārds, ka viņu nevar izdaktilēt. Ja? Un tā, ka viņam parāda VV, tad viņi zina, ka tā ir Vaira Vīķa Freiberga. Brigita, kas zīmju valodu apgavusi jau bērnībā, novērojas, ka pēdējā laikā kursos to vēlas iemācīties arvien vairāk cilvēku un jau īpaši jaunieši. Liels plus tas, ka televīzijā. Agrāk tas tā kā viss bija tā noslēpts, ja? Bet tagad, teiksim, ot, ziņās iet katru dienu, ja? Ka cilvēki redz, ka ir arī tāda valoda, ja? Un viņu atpazīst. Un tagad, teiksim, arī uz ielas ejot vai kā, neviens vairs nebīstās. Tā ir norma. Tas ir normāli. Ir tādi cilvēki, kas runā tādā valodā. Arnis Krauze, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija. Paldies!